Re, viss ēters ir te! Bet vienā no Eiropā lielākajiem cēriņu kolekcijām cēriņu dārzā Dobelē tieši pašlaik vērojams pilnziets. Un visas 270 dažādās cēriņu šķirnes zied koši jo koši, lietus nomazgātas un arī spēcinātas. Turpina Aika Inca. Daudzās lietus dienas Dobeles cēriņu dārzā tiek gaidītas ar prieku. Ceriņi ir priecīgi, jo viņi tāpat kā cilvēki vēlas padzerties. Tiesa, ja baltajos ceriņos ielīst silts lietus, tad tie ceriņi var mainīt nedaudz krāsu, bet principā es gribu iedrošināt arī visus ceriņu fanus un mīlētājus, kādi mēs visi šeit esam Latvijā. Droši brauciet uz ceriņu dārzu un baudiet ceriņus visur Latvijā arī lietus laikā, jo ceriņi skaisti smaržo, viņu krāsas ir vēl košākas, vēl izteiksmīgākas. Runājot par Latvijā iecienītākajām šķirnēm, te noteikti kā pirmos piemin violetos vācu skaistuļus. Viena no tādām ļoti tipiskām ir Andenken Ludwig van Spät, kas ir tāda violetīga vairāk uz sarkanīgo pusi, un tā ir no vācu muižām cēlusies. Un to jūs ļoti daudz esat piedzīvojuši kaut kur pie savām mājām. Ceriņiem noteikti izskatās skaisti tie kontrasti, šī te sarkanīgi violetais tonis kopā ar balto. Vēl Dobele ir vieta, kur skatīt lielu retumu – divkrāsainos ceriņus un dzelteno ceriņu. Primroze šķirne, kas ir tāda iedzeltena, tas ir tas tāds maksimums, un cilvēkiem ļoti, ļoti patīk, arī mūsu dārzā netālu no ieejas to var apskatīt. Un divkrāsu ceriņi, tas arī ir tāda retas, tikai dažas pasaulē, un mums arī ir šīs tas šķirnes. Bet neiztikt arī bez kurioziem. Īsāks vai garāks, ceriņu ziedēšanas laiks ir pavasarī. Taču kāds spāņu turistu pāris ar turistu ceļvedi rokā izmisīgi meklējis ziedošos ceriņus šeit Dobelē vēlu rudenī. Aika Inci, Vans Milovs, Latvijas televīzija.